ir šādas te brilles. Brillēm priekšpusē ir HD kamera, kas filmē to, uz ko skatās eksperimenta dalībnieks. Blakus kamerai ir arī mazs mikrofons, kas ieraksta skaņu. Un šeit ir katrā pusē divas mazas stereo kameras, kas tātad filmē atzīlīti, to spēj identificēt un līdz to ir precīzi zināms, kur respondents skatās konkrētajā mirklī. Kad iekārta tiek nokalibrēta, tad planšetē, jūs paskatītos, var redzēt, tad tiek parādīts tāds apaļš sarkans aplis un ir redzams precīzi, kur lietotājs skatās. Var redzēt, kur skatiens iet, kā tiek lasīts, jo ir arī statistiski izmērīts, kāds ir ātrums, kad cilvēks lasa, un tad ir tie gadījumi, kad skatiens kaut kur uzkuvējas ilgāk, teiksim, vairāk par 150 milisekundēm, vai arī skatiens atgriežas un pārlasa, tad attiecīgi rodas jautājumi. Vai nu saturs ir bijis īpaši interesants, kāpēc skatiens uzkavējas ilgāk nekā parasti, vai arī tur kaut kas ir bijis nesaprotams. Tas klasiskais jau variants ir, ka cilvēks lasa mājaslapu, kā arī redzams šeit bija, vispirms tiek sākts lasīt no kreisās puses, no augšas puses, tad tas skatiens lēnām virzās uz leju. Tad arī tas pats bija, vispirms pārskrēja pāri virsrakstam, tad pievērs uzmanību nedaudz bildei, tad izskrēja cauri ievadam un tad sāka skatīties jau smalko tekstu. Un tā arī tās mājaslapas pēc zināmiem principiem, kas ir pētījuma rezultātā izsacināts, tiek veidots, ka svarīgākais saturs tiek ievietots augšā centrālajā daļā, jo zina, ka tur respondents paskatīsies. Un tad tās mazsvarīgākās lietas aiziet uz leju, un pavisam tāds nesvarīgs saturs tiek novietots mājaslapai labajā pusē. Ja acu skatiena izsakošanas eksperimentu savieto kopā ar interviju, tad rezultāts var būt ļoti vērtīgs, lai uzlabotu lietotāju pieredzi dažādos digitālajos resursos. Bet bez digitālajiem resursiem, protams, ir pētīt arī dažādi mediji, gan drukātā veidā, gan, kas ir pieejams internetā, dažādās ziņu lapās. Galvenie secinājumi ir tādi, ja, piemēram, vienu to pašu tekstu iedod divām dažādām grupām. Viena grupa lasa tekstu datorā, otra grupa lasa tekstu drukātā veidā. Bez tam tiek uzdoti vieni tie paši testa jautājumi. Tad tā grupa, kas ir lasījis tekstu drukātā veidā, atbild 72% pareizi no tātad jautājumiem. Savukārt tā grupa, kas ir lasījusi tekstu datora ekrānā, lai gan teksts ir identisks, pareizi atbild aptuveni tikai 13% gadījumu. Tātad šeit veidojas tās iezīmes, kā cilvēks uztver dažādu tekstu. Un mērķis, protams, ir visiem tos digitālos resursus attīstīt līdz tādam līmenim, lai tā informācija tomēr neaizslīd lietotājiem garām. Un vēl viena ļoti būtiska atšķirība, ja paskatāmies uz medijiem, kas ir drukāti, teiksim, avīžu žurnāli un tie paši, kas ir digitālā vidē, tad iezīmējas atšķirība. Ja cilvēks lasa avīzi, tad viņu tas interešu loks un zināšanu loks būs plašāks, jo tiek nopirkt un lasīt avīzi parasti izlasa no viena vāka līdz otram un kaut vai vismaz virsrakstus. Bet ja runājam par internetu, tad internetā mēs neapzināti meklējam tikai sevi interesējušo informāciju. Viena laba iezīme tajā, ka mēs meklējam interesējošu informāciju, ka mēs iegūstam padziļinātas zināšanas kaut kādos specifiskos tematos,
bet parasti, diemžēl, tas temata loks, ko mēs pārzinām, ir visai šaurs, salīdzinot tos cilvēkus, kas lasa drukātos medijus.